Re, viss ēters ir te! Un viens no šīs dienas upuru piemiņas pasākumiem notiks okupācijas muzejā, kur tiks papildināta nominācijas Sibīrijā rakstītās vēstules uz bērzatās. Proti muzejā nonāks 7 jaunas vēstules no Tukuma muzeja, Latvijas okupācijas muzeja, Andreja Pumpura Lielvārdes muzeja un muzeja Ebreja Latvijā. Par to, ko sevī nes Sibīrijā rakstītās vēstules uz bērzatās, kas ir arī daļa no UNESCO pasaules atmiņas programmas, tūlīt vaicāsim Tukuma muzeja direktorei Agritai Ozolai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, lūdzu, ko ietver gan vēsturiski, gan simboliski, ja mēs tā raugāmies tā laika liecības, kas uz bērzatās ir rakstītas? Es pieļauju, ka tas pats nesējs arī ir zināmā veidā jau tāds taigas un Sibīrijas izsūtījuma signāls. No bērzatās un vispār bērs jau ir tāda īpašā zīme, gan Latvijā, gan arī Sibīrijā. Un šīs vēstules, kas papīra trūkuma dēļ otrā pasaules kara gados rakstītas uz bērzatās, un vēlāk jau kā tāds simbols, kā tāds sveicinājums no Sibīrijas ir sūtīt tuviniekiem un draugiem, nu, faktiski šodien ir iegūs pilnīgi cita nozīme. Ja kādreiz tas mērķis bija sasniegt savus mīļos, savus draugus, savus iecerētos, tad šobrīd mēs vairāk skatāmies uz to, kā uz tādu vēstures dokumentu, jo nominācijā ir iekļautas 6 vēstules no gulag nometnēm, kuras patiešām ir dokumenti, kur mēs varam izlasīt pavisam reāli, kā dzīvo, kā jūtas tie cilvēki, kas ar viņiem notiek. Savukārt citas vēstulītes, kā jūs arī redzat, ir nu, vienkārši tādi ļoti skaisti vēlējumi un var tikai minēt, cik daudz domu un jūtu tas cilvēks, kurš gatavojas šo kartīti, ir ieguldījis un sūtījis saviem tuviniekiem un draugiem. Sakiet, lūdzu, cik daudz vispār šādu vēstuļu ir Latvijā un kā tās ir saglabājušās, arī kā tās ir nonākušas Latvijā? Jūs ziniet, šo vēstuļu īstenībā savulaik ir bijis ļoti daudz, to neviens nevar saskaitīt. Bet šobrīd Latvijā ir apzinātas un muzeju kolekcijās iekļautas 52 vēstules. Un šīs vēstules ir rakstījuši 18 cilvēki. Un ir interesanti tas, ka visu kopā šo kolekciju saliekot, faktiski mēs iegūstam nu, tādu kā pārskatu, kā tādas pieturas zīmes no gandrīz pilnīgi visiem procesiem, kas ir notikuši šajā padomu represijas sistēmā. Sākot ar 1941. Gadā izsūtītajiem, arī 1949. Gada 25. Martā izsūtītajiem, bet arī ļoti daudziem cilvēkiem, kas ir apcietināti par dalību pretošanās kustībā, piemēram, Latvijas centrālās padomes Ventspils sakaru grupas vadītājs Valdemārs Mežaks, dzejnieks Aleksandrs Pelēcis, ir šo vēstuļu rakstītāju vidū, un šodien mēs iekļaujam nominācijā, ja faktiski oficiāli pasludinam iekļaušanu nominācijā vēstulēm, ko ir rakstījis, piemēram, Ēriks Apaļais no Annenieku pagasta, kurš ir bijis būvinženieris un arī Sibīrijā ir uzbūvējis ķieģeļu cepli, faktiski savām rokām kopā ar savu draugu divatā, un mēs par to visu varam izlasīt ne tikai tajā mazajā vēstulītē, ko viņš ir sūtījis savai draudzenei un vēlāk arī dzīvesbiedrei Annai Kauliņai, bet arī viņa dienas grāmatās, jo viņš ir apņēmies un tieši šajā dienā, 25. Martā 1949. Gadā, viņš ir apņēmies, ka viņš katru dienu rakstīs to, ja fiksēs to, kas ar viņu notiek. Un šo solījumu viņš ir izpildījis. Pēdējais ieraksts viņa dienas grāmatā ir 1956. Gada 17. Novembris, kad viņš vakarpusē iebrauc Rīgā. Tas ir ļoti, ļoti nozīmīgas vēsturiskas liecības, protams. Pavisam īsi, tātad šodien es saprotu no vairākām muzeja kolekcijām uz Latvijas okupācijas muzeju pārceļo šīs vēstules. Vai ko nozīmē, ja jūs varētu precizēt vienkārši iekļaušana nominācijā tiem, kas nevar muzeja darbību ikdienā sastāvušies? Jā, šī nominācija.
Jā, šī nominācija tā nenozīmē, ka tā glabājas vienā vietā. Tieši otrādi, vēstules glabājas 11 Latvijas muzejos. Un īstenībā tas varbūt ir saistīts kaut kādā ziņā arī ar šo padomju sistēmu, jo tie vēstuļu dāvinātāji, kas muzejiem ir devuši šīs vēstules, sākumā pat ar apdomu ir sadalījuši. Piemēram, Kārļa Roberta Kalevica vēstule, kur jūs tiešām tagad redzat arī ekrānā, divas vēstules ir Tukuma muzejā un otras divas ir nodotas okupācijas muzejām tieši ar šo domu. Ja kādreiz kaut kas notiek kādā no muzejiem, tad vismaz viena no tām vēstulēm saglabāsies. Un šobrīd mūsu kolekcija tātad glabājas 11 dažādos muzejos, un mēs esam tāda, nu, tāda liela saime, šie 11 muzeji, vēl arī šie vēstuļu tuvinieki un arī autori, jo Elza Serdāne Madonā joprojām ir mūsu vidū un ir ļoti aktīva. Mēs viņai vēlam labu veselību un būt un stāstīt. Mēs noteikti arī pievienojamies labas veselības vēlējumiem. Un tiešām prieks, ka 11 muzejas, tas nozīmē arī daudz plašāk pieejams tīri fiziski ir šie unikālie vēstures artefakti. Un pilnīgi noteikti cilvēkiem arī ir ļoti būtiski zināt savu vēsturi, zināt vēsturi, lai neatkārtot vēstures kļūdas.